Esiet sveicināti, skatītāji! Šodien raidījumu mēs sāksim ar stāstu sēriju Veselība tūplānā, kur runāsim par menopauzi. Jā, tas ir process, kas ir dabisks, bet tajā pašā laikā mītiem apvīts un daudzas sievietes uz biedē. Bet mēs vīrieši vēlamies, lai jūs nebītos. Tādēļ par to arī runāsim. Stāstu sēriju Veselība tūplānā iedvesmo Veselības centrs 4. Pirmkārt jautāšu, vai sieviete var sagatavoties šīm pārmaiņām? Jā, noteikti šim pārmaiņām var sagatavoties. Es ievadam gribētu pateikt, ka tas perimenopauzes periods ir tāds periods, kas ir tāds ļoti svarīgs sieviešu veselībai. Un nevienmēr sieviete tā kā zina, kas viņu sagaida. Jelizaveta Mūrzina, ginekoloģe, dzemdību speciāliste, konsultē Veselības centrs 4 ginekoloģijas nodaļā. Bieži vien arī nāk no veciem laikiem tāds tabū, ka par tām tēmām nedrīkst runāt, ka tas tā kā nav pieklājīgi, un tāpēc sievietes joprojām no tiem seniem laikiem arī šodienās ir dažreiz tā, ka sieviete arī kautrējas par to runāt. Tā ir vēl tagad. Pie visu tā, ka mēs varam izlasīt tieši visu, tā. Uzzināt visu. Jā, ir daži pacientes, kas uzreiz saka, ka man nepatīk šis, es gribu tādu efektu. Ar citām pacientiem ir tā, ka vajadzīgs sākumā tāds kontakts, un viņi tikai uz vizītes beigām, kad tas kontakts ir jau tāds diezgan labs, tad viņiem var kaut ko pajautāt. Tā starp citu, man kaut kas tur nepatīk. Žēl mūsdienās sievietes bieži vien steigā var aizmirst par to, kad ir kaut kāds dzīves periods, etaps, kuram ir jāsagatavojās. Jana Janovska, preventīvās medicīnas speciāliste, dermatoloģe, konsultē Veselības centrs 4 filiālēs Antiaģinga institūta, dermatoloģijas klīnika un grupas uzņēmumā Capital Klīnika Rīga. Jo tad, kad menopauze jau iestājās, parādās diezgan tādi nepatīkami simptomi, kurus zina visi ar karstiem viļņiem, ar svara pieaugumu un citām nepatīkamām lietām. Bet izrādās, ka ir arī tāds premenopauzāls periods, kurš sāk parādīties 7-10 gadus pirms īstās menopauzes atnākšanas. Jā, un menopauzāls periods viņam arī ir savi simptomi, tādi kā garstāvokļa izmaiņas, vājums, libido izmaiņas, arī miega traucējumi var parādīties. Nu, vienmēr sakot, mani pacienti bieži pasaka, ka dekterīt es sāku justies kaut kā citādāk. Noteikti ar šiem simptomiem, dzīves kvalitātes izmaiņām, pazīmēm, premenopauzālām pazīmēm, ir jācīnās, varbūt ne tik jācīnās, cik jākoreģē, jo principāls moments, kad jebko mēs varam objektivizēt un izvērtēt, kā arī koriģēt. Tātad premenopauzālā simptomu pamata analīzes, jeb instrumenti, kā mēs varam to diagnosticēt, ir ne tikai bioķimiskās asins analīzes, ja, bet pat filigrānās ģenētiskās analīzes, kuras mums parādīs daudz dziļāk šūnu gēnu līmenī, kas tad organismā notiek un kā tieši mums ir jāpalīdz šai konkrētai sievietai. Premenopauzāls periods ir vecums pēc 35 gadiem. Mūsdienas krējošā dzīves ritmā un stilā ar negulējušajām naktīm un nevienmēr pareizu pārtiku, diemžēl šis process var parādīties arī jaunāka gadagājuma sievietēm. Bet, nu, tad, ja mēs runājam par menopauzes vecumu, tad, nu, vidēji tas ir 47-48 gada līdz 54 gadiem. Protams, katram tas ir ļoti, ļoti individuāls un atkarīgs arī no ģenētikas, jā, bet pārsvarā es vēlos atzīmēt, ka sievietēm pēc 35 gadiem, ja viņi izjūt kaut kādas krasas izmaiņas savā organismā vai neregulāras menstruācijas cikls vai ir izmaiņas svarā vai arī garstāvoklī vai arī miega traucējumi, lūdzu, šie simptomi nav tikai saistīti visticamāk ar pārguršanu un stresu, bet ir jāapskatās arī dziļāk un principā mūsu mērķis ir kvalitatīva un laba pašsajūta un dzīves kvalitāte.
Es pieļauju, ka daudzas sievietes nedalīsies savā sajūtās ar savu otru pusīti, ar vīriem. Jā. Bet es gribētu zināt, kas notiek ar sievietes ķermeni? Nu, ir tā, ka tā kā tajā menopauzē svarīgākais ir tie sieviešu hormoni, viņi strauji kritās. Pirmām kārtām mēs runājam par tieši tā kā ginekoloģisku orgānu veselību. Tā ir gan ārējo dzimumu orgānu veselība, gan maksas veselība. Un tā tieši ir ļoti arī cieši no tā dzimumu hormonu trūkuma. Jo, piemēram, tā pati maksas gļotāda, viņa parojas no tiem sieviešu hormoniem. Pateicoties tiem, viņa ir tāda ļoti elastīga, ļoti mīksta, diezgan mitra, bet, kad tie hormoni jau ir pavisam nekādi, tad attiecīgi ir maks sausums, dēļ tā varbūt arī ļoti trausls tās sieniņas, varbūt kaut kādas kontakta asiņošanas, nepatīkamas sajūtas seksa laikā. Nu tā. Tās ir fizioloģiskās lietas, mēs varam teikt. Bet vai emocionāli arī sieviete paliek, nu varbūt emocionālāk, vai būs pretēji viņai visi vienalga? Nu, principā tas arī tā. Mēs nekad nevaram zināt, kā sieviete tas periods sagaidīs. Nu tā, un ir tā, ka, nu bieži vien, protams, arī ja sieviete ir kaiša kaut kas tīri fiziski, tad viņai tā emocionāla veselība arī tiek traucēta, jo tas ir jau viss tā kā kopā viens otru ietekmē. Jautā kā fizioterapeitam, kas ir fiziska aktivitāte un vai sievietei to vajag, es vienmēr atbildēšu jautājumu, jā, to vajag. Jo kāpēc? Jo mēs ar fizisku aktivitāti varam kādā veidā ietekmēt to savu ķīmisko sistēmu, kas notiek mūsos. Mēs esam cikliskas būtnes, estrogrēns, progesterons, katru mēnesi viņš mainās, katru mēnesi viņš mijās, un tas līdz tai premenopauzē notiek viss. Un tā kā katrai sievietei vairāk vai mazāk, bet kā pulkstenīts, un viņš viss iet tādā aplī. Un tad, kad iestājās tas brīdis, kad kaut kas jau vairs neiet, tā kā tam vajadzētu, tad mums vairāk jāpiedomā pie tā, ko mēs varam palīdzēt savam ķermenim, lai mēs justos labāk. Un tad kā fiziskās aktivitātes ir kā tāds viens no instrumentiem, ko mēs varam pielietot visā šajā procesā. Es esmu iedalījis tās aktivitātes trīs tādās lielās grupās. Pirmā no tām būs sirds asinsvadu sistēmas, tāda uzturēšana, trenēšana, darbošanās ar to. Nākamā tā grupa varētu būt spēka treniņš, kur ir gan darbs ar personīgo svaru, gan darbs ar atsvariem, ko es ieteiktu sievietēm nebaidīties no tā. Jo iestājoties menopauzē un arī premenopauzē, sanāk, ka mēs D-vitamīnu samazinās, kaulu blīvumu samazinās, un sanāk, ka mums par to arī ir jādomā. Un ja mēs uzturam muskuļu masu, trenējam muskuļus ar fiziskiem vingrinājumiem, visi procesi muskuļos notiek, mitohondrijos enerģija tiek ražota, un mēs vienkārši esam aktīvs un jūtam enerģijas pieplūdumu. Un tad nākamā jau tāda atkal grupa, kas varētu tādas ir apzinātās prakses, tas ir joga, meditācija, kaut kādas relaksācijas tehnikas, ko arī man gribas tā kā atsevišķu praksi, jo tas ir tā kā lēns, mierīgs, apzināts darbs, ko mēs darām ar savu ķermeni. Tu minēji daudz arī šo fizioloģisko aspektu. Jā. Mēs dzīvojam laikā, kad modernās tehnoloģijas arī ir ārstniecībā. Ir tā, saucamā, estētiskā ginekoloģija? Jā, tagad tā ir tāda salīdzinoši tāda jauna ginekoloģijas nozare, kas tieši nodarbojas ar to estētisko pusi. Un principā tas menopauzes periods ir tāds, tā kā, nu, tas lielākais, kur tiešām ar to estētisko ginekoloģiju varētu nodarboties. Ir visādas tas jaunās lāzera metodes un injekcijas. Tam visam. Tieši tā lāzera procedūra ir... Tā doma ir tāda, ka atkal dēļ tiem hormoniem maks sieniņam paliek tāda trauslāka, sausāka. Tur galīgi nav ne kolagēna, ne elastīna. Sekrets arī un gļotas tā kā neizdalās galīgi. Un tas lāzers, viņš ir tādas nelielas intensitātes. Un tad ar tādiem impulsiņiem tā kā iedrumojam, iedarbojamies uz to maks gļotādu. Šim lāzeram bija nosaukums tas slavenais Da Vinci. Jā, tas ir tāds Mona Lisa Touch. Smite. Vai Femilift, atkarīgs no klīnikas, kur tā pacienta tiek. Un ļoti svarīgi, ka tā ir tāda tīri ambulatorā manipulācija. Viņa ilgs dažas minūtes līdz 5 minūtēm, tā galīgi nav sāpīga. Pēc tam sieviete var atgriezties savā ritmā. Un šī procedūra ko palīdz novērst?
Viņa tieši uzlabo, viņa samazina to maksu sausumu. Dēļ tā maksu sausuma, kad tas mazinās, tad sievietē arī nav tādas diskomforts vai sāpes seksa laikā. Un tas palīdz arī novērst urīna nesturēšanas problēmas, kas arī bieži vien sievietēm ir menopauzes periodē. Vai man izklausījās, vai es dzirdēju, ka ir kaut kas ar injekcijām saistīts? Jā, ir divi veidi injekcijas. Tas ir pirmām kārtām tās hialuronskābes injekcijas, kas var palīdzēt arī atjaunot to maksts tā kā tvirtumu, atjaunot, piemēram, anatomiju ārējiem dzimumu orgāniem, jo tā arī mainās menopauzes laikā. Tas būtu viens, un otrais ir tāda vēl jaunāka metode, tā saucamās IPRF injekcijas. Tas nozīmē, ka sieviete paņem asins analīzīti, tad speciālā centrifugētā iekārtā atdala asins šūnas no plazmas, un tad to plazmu tieši tā kā špricē tajā makstī. Un tad pateicoties tam, sieviete tā maksa ļoti tāda viņa aktivizējas, tās šūnas un audi paliek tāda vairāk elastīgi, ir vairāk elastīna kolagēna, arī sāk izstrādāties sekrēts, gļotas, un tad tā maksa jau nav tik ļoti sausa, kā bija iepriekš. Miļa vīrieši, nu motivējiet savas sievietes, jo ja viņas būs laimīgas, tad arī mēs būsim laimīgi. Visi ļoti vienkāršajā pasaulē. Turpinājumā runāsim par omega-3 taukskābēm un to nozīmi mūsu organismā, jo tie ir tie saucamie labie tauki, kas iesūcās mūsu šūnas membrānā un piedalās šūnu būvniecībā. Karīna jau daudz no jums ir pazīstama. Karīna ir ģimenes ārste, un es domāju, ka nu, tu esi noteikti tas cilvēks, kurš visvairāk varēs paskaidrot un pastāstīt, kādēļ mūsu ikdienai nepieciešama omega-3 taukskābe. Jo ievadā teica, ka tā ir ļoti svarīga viela mūsu šūnu veidošanā. Tā ir? Nu, pēc būtības jā, tā ir tāda viena no svarīgākām vielām mūsu veselības uzturēšanai, es tā teiktu. Un ir ļoti svarīgi, ja cik daudz un kādā veidā mēs tās omega-3 taukskābes uzņemam. Un, protams, arī vienmēr mēs dzirdam arī jautājumus, cik ilgi tad viņus vajag arī dzert. Ja? Nu, šodien pamēģināsim tikt skaidrībā ar to lietu. Pirmām kārtām mums ir svarīgi, ja kādā veidā, ja mēs tas omega-3 taukskābes uzņemam. Ir vairāki veidi, ja, bet vislabāk ja, un ar vislielāku efektivitāti ja, ir tieši fosfolipīdu veidā. Kā tas ir? Nu, parasti ir pieejami triglicerīdu veidā, fosfolipīdu veidā, bet parasti, ja, tā kā, lai dabūtu vislielāku bioekvivalenci rezultātu uzsūkšanos ja, un respektīvi efektu organismam priekš veselības, ja, mums ir vajadzīga fosfolipīdu forma. Zīmos Live Love Your Life jau vairākus gadus piedāvā lielu krileļu. Sortiments ir gana plašs, gan pieaugušiem, gan bērniem, tad visiem Latvijas iedzīvotājiem. Krileļi savā starpā nedaudz atšķirās arī pēc sastāva, bet svarīgākais, ko mēs skatītājiem vēlamies atgādināt to, ka pašā pamatā mēs šeit runām par omega-3. Un kā mēs jau zinām, omega-3 avoti ir dažādi, un šos visus gadus mēs ejam ceļu tieši ar krileļu. Krils ir neliels vēžveidīgais, kur mājvieta meklējama Antarktikā. Tad mēs šoreiz runājam par Norvēģiju kā izcelsmi, kurš notiek arī šī nozveja, kas ir stingri uzraudzīta, arī stingri kontrolēta un galvenais ir ekoloģiski un tīra. Krils kā vēžveidīgais pārtiek no mikroaļģiem. Savukārt, zinām par mikroaļģiem, tad tas ir omega-3 pirmavots un saules ietekmē arī uzņem ļoti svarīgu astaksantīnu. Tas nozīmē to, ka arī krileļas sastāvā ir šis vērtīgais endogēnais antioksidants, kas nu, mūsu organismā kalpo kā liela armija, kas mūs aizsargā no oksidatīvā stresa. Kas vēl ir ļoti svarīgi, krileļa dabiski satur holīnu, kas ir B4 grupas vitamīns. Un viss šis kompleks, ko es pieminēju, gan astaksantīns, gan holīns, gan A un E vitamīni, tie ir tie, kas pastiprina krileļas uzsūkšanos organismā. Protams, kā galvenā sastāvdaļa ir šīs omega-3 taukskābes, labās taukskābes, EPS un DHS. Omega-3 taukskābes mēdz atšķirties pēc savas molekulārās uzbūves. Ja? Nu, zivieļiem mēs vairāk pazīstam un saistam viņu ar triglicerīdu formu, savukārt krileļiem mēs viņu vairāk saistam ar fosfolipīdu formu. Tad, ja runājam par lielu krileļu, šeit viņa ir apveltīta ar unikālu sastāvu, mēs runājam par fosfolipīdiem, līdz ar to, ja runājam par fosfolipīdiem, šīs te omega-3 taukskābes, pateicoties šai formai, viņa mūsu mērķu orgāniem nogādā ātrāk.
Līdz ar to arī šī uzsūkšanās notiek ātrāk, respektīvi organismam šīs taukkābes ir vieglāk atpazīstamas. Līdz ar to arī mēs droši varam teikt to, ka liela krileļa ir droša un labi panesa. Jā, cilvēkiem lietojot netiek veicināta atviļņi vai arī kaut kādas citas funkcionālas problēmas. Zīmola liela Love Your Life sortimentā ir krileļa. Un ir arī krīlēļi ar B grupas vitamīniem un nosaukumu Lila Krill Oil B-Active. Ar ko tad viņas atšķirās? Protams, galvenais, kas tur ir sastāvā ar krīlēļa, ko es varu pieminēt ar šo te bagātīgo dabisko sastāvu, bet ja runām par B-Active, tad tur ir vēl papildus pievienot klāt vērtīgie B grupas vitamīni. Un runām par B grupas vitamīniem, protams, arī šeit ir plaša auditorija, kur viņu vajadzētu lietot, skaitā grūtnieces. Ja ir grūtniecēm, krīlēļa ir droša. Stiprināta, protams, ar cilvēkiem, kas ļoti aktīvi sporto. To arī noteikti nedaudz mudina saprast arī šis nosaukums. Šī krila eļļa ir kādi simptomi, kad man tā trūkst, vai tā būtu jālieto, vai tas jālieto profilaktiski līdzīgi, kā mēs uzņemam B vai A vai D vitamīnas caur gadu? Nu, ziniet, es te varbūt arī drusku akcentētāk uz to paskatītos. Ja? To, protams, var uzņemt arī profilaktiski. Visam gadam cauri mēs to varam lietot, ja? Bet pastiprināt ir rudens zīmes pavasara sezonai, tad, kad arī imunitāte nu, faktiski strādā uz pilnu klapi. Uzņemot krila eļļu, mēs būsim nodrošināti ar to, ka mums tie imunoloģiskie procesi un imūnsistēma strādās ja, labāk, kvalitatīvāk un pieļaus mums saslimt. Farmācijas zīmols Lil Love Your Life šo sezonu atbalsta profesionālos sportistus. Jo krila eļļa nepieciešama gan spēkam, gan izturībai. Profesionālo sportistu ikdiena ir ar lielu slodzi, bet kā viņi atpūšās pēc spēles, jeb tā teikt, atjaunojās? Lielam tie visi noteikumi visiem sportistiem ir diezgan līdzīgi. Ir pamatlietas, kuras ir jāievēro. Pirmām kārtām tā ir atpūta no fiziskas slodzes, pabeidzot fiziskas slodzes, uzreiz notiek respektīvi atjaunošanās. Mūsu organisms ļoti gudrs ir. Otrais – pilnvērtīgs uzturs. Trešais – pietiekams miegs. Un tikai ceturtais – mazais balstiņš – sporta uzturs. Ja mēs runājam tieši par omega-3 taukskābēm, tad cik nu, tā teiksim, lielajā profesionālajā sportā tas ir svarīgi sportistiem? Šeit atkal mēs atgriežamies pie tā, ka arī hokejas profesionāls sportas kopumā. Ne tikai krila eļļa, bet svarīgākais ir tas, kas ir tajā krila eļļā iekšā. Un tās ir šīs omega-3 taukskābes. Tās kopumā ir ļoti nepieciešams fiziski aktīvam cilvēkam, bet kopumā galvenais ir omega-3. Pie mums rietumos cilvēkiem, kuriem racionā nav pietiekami daudz jūras produktu, mums būtu rekomendēts tiem cilvēkiem papildus uzturā uzņemt omega-3 taukskābes. Par sportistiem runājot, jā, omega-3 varbūt nav tas, uz ko likt visas cerības, bet apvienojot to kopā ar sportistam atbilstošu uzturu, proteīnu aminoskābes, šādā te labā vidē omega-3 pozitīvi ietekmē muskuļu augšanu, smadzeņu darbību, orgānu funkciju, un atjaunošanos kopumā. Karnīna, vai tu vari tā man izskaidrot, kā vīrietim praktiskajam omega-3 taukskāb, kuriem orgāniem visvairāk nepieciešam ikdienā? Nu, pirmam kārtām sāksim ar to, ka fosfolipīdi nepieciešam aknām. Jā. Otrām kārtām, jā, tā kā tā ir visa sirds asinsvadu sistēma. Ja, un omega-3 fosfolipīda forma ja, lieliski arī novērš un pasargā no sirds asinsvadu slimības iestāšanos. Trešām kārtām tas ir ļoti nopietnas būvu materiāls mūsu vispārajā nervu sistēmai. Ja, tas ir galvas smadzenes, tas ir roku, kāju nervi. Ja, mums taču vesela virkne ja, tā kā ar tiem periferiskiem maziem nerviem. Ja, un tie fosfolipīdi ir šo te nervu apvalka nervu šūnu uzbūvē, nodrošinot normālu to dzīvošanu, strādāšanu, ja, mūsu atmiņu, mūsu saprašanu ja, un visas pārējās funkcijas. Protams, noteikti tas ir acis.
Ja, un tā ir acu veselība. Acis mums ir ne tikai, lai mēs redzētu, ja tā un redzētu labi. Acis mums arī ir asinsvadu tīkls, ja diezgan spēcīgs, ja un tur arī tas omega 3 taukskaps ir vajadzīgs. Un faktiski kur mēs nepaskatāmies, ja visam organismam tas ir vajadzīgs. Un otra vēl pēdējā lieta, ko mēs arī nepieminējam, tā ir mūsu imūnsistēma, ja. Visas tās asinsšūnes, ja, visas, ja tas kaulu smadzeņu šūnes, ja. Tur arī nav neviena šūnas, ja, kurā apvalkā nebūtu ja, lipīdu forma. Tad Karina, secinājums ir gaužam vienkārši. Omega 3 taukskāpi mēs ikdienā paši neražojam. Tā ir. Tas nozīmē, ka mēs ēdot to, kas mums garš un to, ko mēs ikdienā esam raduši, pieliekam vienkārši klāt krīlēļu. Tieši tā. Jo šūnām tad būvmateriāli vajag. Noteikti. Tātiek, gribam ieļot savu ķermeni mierīgi ar lielu krīlēļu. Jūs aizvien skatāties raidījumu Dzīvīte brīvdienās, un nākamais stāsts būs par to, ko darīt, ja rudenī par sevi liek manīt locītavas. Locītavas, tāpat kā citas ķermeņa daļas, ar gadiem nolietojas, taču patiesībai neatbilst iesīkstējušais uzskats, ka locītavas sāpes un stīvums neizbēgami kļūst par pastāvīgiem pavadoņiem mūža otrajā pusē. Locītavā būtībā nodils krimslis, vislielākā problēma nodils krimslis un neatjaunojas, jo līdz jauniem cilvēkiem tas krimslis ļoti veikli atjaunojās, teiksim, bet arī, protams, iespēja robežās, ja visa locītava bojā, tad diezvēl viņš atjaunosies. Protams, ķirurģija dara brīnumus, bet ne visiem var palīdzēt. Nu, un vēl dzīvesveids, maskustīgums. Locītavās ir īpatnēja asins apgāde, tur nav asins vadi, tur tikai tātad šķidrums, kas starp skrimšļiem cirkulē, piegādā barības vielas. Un līdz ar to, ja mēs nekustamies, locītava ir sastingusi, protams, ka barības vielas sliktākas, nu, skrimslim pietrūkst barības vielas, viņš bojājas, nodils, tā tā saka. Un vēl viena lieta mums liekais svars, kas vārējs saspiež, protams, to locītavu, nu, vienu pret otru malu, jo locītava iedomājas, ka viņi ir, piemēram, šādi kustās, jā, tad, nu, ja mēs svaru spiežam, katru lieko kilogramu mēs uzspiežam klāt. Locītavām patīk kustības, bet nepatīk pārslodze. Nu, pirmais nepārslogot locītavas, ja neesi neko darījis vispār dzīvē, teiksim, sportu uz jūs, nu, tad nevajadzēs skriet maratonu, nu, pietiek arī ar varbūt pastaigāmis pirms. Protams, jālieto noteikti labi apavi atbilstoši savai pēdai, ja, jo mēs pārslogojam pēdu, tad nekas labs tur nesanāks. Līdz ar to celi, gūžu un muguru, nu, visi vajadzīja kopā. Locītavu veselību var ietekmēt arī laika apstākļi. Mūsu klimats ir nu, ļoti nelabvēlīgs locītavām, jo augstā laikā un mitrā laikā visa apasiņošana teikt, apstājās. Ja? Un locītavs mums ir ļoti, ļoti atkarīgs no tādas labas, no tādām labām un siltām asinīm, jo labāk locītavs būs apasiņots, jo viņas būs kustīgākas, siltākas. Ja? Un tas augstais laiks ir tieši tas, kas mums dara to. Ja, ka mums jūtamies slikti no rītiem stīvi, ja, ja mēs ejam kaut kur un ir augsts arī, tas viss tā kā tu esi tāds sarāvies, sačokurojies. Ja. Gadiem ejot locītavu veselībai nepieciešamas arī papildus uzturvielas, kas vairs dabiskā ceļā neizstrādājas pietiekamā daudzumā. Piemēram, kolagēns. Cemiogemze produkts ir ražots Šveicē, kas jau uzreiz rada iespēju par labu kvalitāti. Ja. Un tiešām ir piestrādājuši arī pie patentiem un sastāva. Un kolagēns ir šīta produkta galvenā sastāvdaļa. Kolagēns pēdējā laikā ļoti daudz pētīts, ir ļoti daudz kolagēna veidu, tipu. Un šajā produktā ir tieši pirmā un otrā tipa kolagēns kopā ar C vitamīnu. Un tā ir tāda kombinācija, kas ļoti labvēlīgi ietekmē locītavu veselību, locītavu kustīgumu. Un šis te pirmais un otrais tips ir izpētīts, ka viņš tieši atrodas saitēs, muskuļos, cīpslās. Organisms viegli pārstrādā cemiogemzi kapsulās esošo tīrās formas kolagēnu. Taču ir vēl viena priekšrocība. Lietojot produktu regulāri, organismā atjaunojas kolagēna ražošana. Mēs ļoti daudz runājam ar klientiem aptiekā par to, ka vajadzētu saglabāt kustību, kustības visa mūža garumā. Kādreiz mums liekas, es jau kaut kam esmu par vecu, nezinu, es vairs tur nevaru skriet, es vairs nevaru peldēt, ja? Bet īstenībā ir jāatcerās par tādu elementāru lietu kā kustība, pastaiga, ja? Un staigāt un tos 10 000 soļus mēs varam vākt visa mūža garumā.
Tas šajā raidījumā arī viss. Mēs tiekamies jau pēc nedēļas, un lai jums skaists šis laiks.